Nu, tālūk, redziet, ko var izcelt no vienas stulbas idejas. Un kas man tā bija pa ideju? Bija izveidot YouTubera basketbola komandu. Es gan jau esmu pēdējais, kas būs uztaisījis par šito te vlodziņu, bet, nu, es domāju, ka sāksim no paša sākuma. Kāda tas viss sākās? Viss sākās ar to, ka gada atpakaļ Rīgas svētkos es ar Artūru, ko esat redzējuši dažos no maniem video, aizgājām uz krasta mačiem, jo tur uzstājās Ants, un tie mači mums vispār, kas tur spēlē, mums neinteresēja. Un tad tajā vakarā es atnācu mājās, druski ierēbs, ieslēdzu Twitch uz televizoru un redzu, ka Funface TV streamo. Un tad es jautāju Kasparam, kāpēc viņš nepiedalījās krasta mačos. Un tad tā saruna aizgāja līdz tam, ka mums vajadzētu uztaisīt savu YouTuber basketbola komandu. Un Kaspars teica, ka viņš ir all in. Un tā pagāja viens gads, kad atkal varēja pieteikties krasta mačiem, jo neviens īsti jau nezināja, ka tie notiks. Nu, situācija mēs zinām, kāda ir ārā. Tad es aizpildīju anketu ar 10 YouTuberiem, izsaucu taksi, aizbraucu līdz AB Dambim, kur es domāju, ka mūs smuki izlauzēs, un galgalā rezultāts bija šāds te. Tā pēdējā. Pēdējā, labajā krastā. Un kreisajā krastā. Labajā krastā. Notradošā komanda. Kraukļa. Vef. Un kā jūs dzirdējāt, diemžēl mūs neizvilka. Facebook čatiņš mums bija skumīgs, visi bija dusmīgi un domājām, nu neko, mēģināsim nākamgad, nu ja sanāks. Bet tas bija līdz brīdim, kad es saņēmu šādu te zvanu. Un es skatos, man zvana Haralds no Ghetto Games. Hei, es skatos, ka jūs YouTuber komanda bija pieteikusies krasta mačos un netikāt. Moši vēlaties getiņā uzkapāt? Nu, Harald, mīļais, protams, ka mēs vēlamies uzspēlēt basīti kopā. Nu, okei, okay, sarunāts. Būs jākapā pret komiķiem. Esat 20. augustā, 7. pie mums. Nu, izcil! Tiekamies! Un mēs esam atpakaļ spēlējis. Paņem telefonu, ieraksts mūsu kopējā čatiņā, ka viss čil, mēs spēlējam. Bet par to pašu laiku komiķi par mums saka šo. Man ir jālaiž getiņā 20. augustā. Būs komiķi pret YouTuberiem, tāds sacensības tur būs. Tātad dzirdējāt skatītāji, komiķi pret YouTuberiem. Augstākā līmeņa basketbols. Bet galvenais tie YouTuber idioti ir savākuši tiešām labs basketbols. Man tikmēr ir bāliņš. Nu šo mēs galīgi nevarējām pieļaut. Tāpēc mēs izdomājam, ka ir jātrenējās. Jeb ar citiem vārdiem, 2 stundas pirms visu pasākumu mēs aizgājām pie sporta nams Daugavu un uzmētājām pa grozu, lai redzētu, cik ir mums mīksta tā te rociņa. Tu var panākt iemest un ķipu ulds iemet. Nu, sagreizīs pēc. Nē, viņš jau pats var iemest. Viņš pats var iemest. Man ir prieks redzēt to, ka esam savākušies, vismaz 4 jau. Tas jau mēram, cik komiķi ir. Iedomājieties, šitas te pret bāliņu. Man ir zīgur, man problēma ir, es visu viņu samizotu, bet man labā klaviatūra mājās palika, es settingi nav īstiet. Bet nekās iesildīsies drusk tagad, tā lai varam sajust to bumbu. Un te jau dosies uz getiņu. Un tad, kad mēs tur drusk pamātājām, padankojām, parādīja Uldonam, kā labāk to rociņu uztaisīt mīkstāk. Tā, vajag no augšņiem. Kā tu ņemt visu laiku šitā, te ņemt, tad tu meši šitā šķību. Bet ja tu ņemt šitam te, tad tu ņemt šķību, kur ir rievs. Jā, šitā te. Apakš. Viņš pēc tev iet tais. Jī. O jā. Reiz tā vēlāks metiens iztās, tā nav tik daudz pušu. Vo, vo. Jo ticiet man, vēlāk tas mums noderēs kā komandai. Un tad, kad Edžus ar Uldonu uztaisīja bildes ar faniem, mēs bijām gatavi doties uz grīziņu. Tā, iemest mēs varam. Ā, ideāli, ideāli. Nekur cik skaļ. Mēs mēģinām tā, kā saka bāliņš. Ļoti labi. Šis ir labi, šis ir labi. Nu, Uldis, gatavs? Nu, daudz maz. Daudz maz, ļoti labi. Beidzu šitie groziņi, es ceru, ka būs tas zemākais. Pagaid, tajā slamdanga. Jā, es ceru, ka būs tik zem. Tad domā? Jāpmēģini. Tā kā pirms bāliņu domāts, jā? Jā. Ja viņš teica, ka viss zemāko nolaidīs. Tāpēc es ceru, ka būs tiešām tas viss zemākais.
Reku, pāri maziņam pāri. Nu, davai. Eģa? Eģa. Šo! Ej, šo! Šo! Un vēl gribēju pārdankot! Šis ir mans bāliņdanks. Ej, nu šitā! Bāliņš varēj? Šis ir mans bāliņdanks. Ja būs šitik zem grošs, šis ir mans bāliņdanks. Un kad mēs ieradāmies Grīziņkalnā, kāda uzņemšana no cilvēkiem tur? Ak, mans dievs! Uldons tur bija vienkārši kā superstārs staigāja apkārt. Vēl pāris YouTuberi, tā kā varat droši nākt nopildēties saviem cilvēkiem, jā? Nekautrēties. Ok, budžeti tas ir finās. Tik labi, ka viņi dabūjām. Jā. Tīri viens, jā, rezultāts. Un tad kaut kas negaidīts, mēs tikām pie saviem krekliem. Nu vai nav lieliski? Kurš vinnēs? Protams, ka mēs. Domā? Bet es domāju, pirms es turpinu šo stāstu, vajadzētu nosaukt sastāvu, ar ko tad es spēlēju un pret ko mēs spēlējām. Tātad manā komandā ar numuru 2 savainotu potīti, bet vienalga ieradies Armands Jaunzemes. Ar numuru 3 YouTuber spēļu streameru tēvs Andris Grinbergs jeb Grians. Ar numuru 4 jūs viņu visi labi pazīstat. Viņš ir tas, kas ieliek fanfeisā Kaspars Ozoliņš. Numuru 5 triks pēc trika, tas ir Edge Shows. Ar numuru 6 Latvijas lielākais LeBron James fans Uldons TV. Ar numuru 7 šajā komandā ar vislabāko fizisko sagatavotību Gustavs Melenbergs. Bet pretējā sastāvā mums bija Rudolfs Kugrāns, Edgars Bāliņš, Kārlis Liepiņš, Jack Everett un vēlāk. Tā ka bija jāspēlē 5-5, viņiem pievienojās Zutis. Zutis! Pasākums tiks sadalīts 4 daļās. Un pirmā daļa bija Skill Challenge, kur ir jāapdriblē krēsli. Komikiem jau ir 4. Tad riepas centrā jātrāp piespēle un tad ir jāiemet sodiņš. Un šeit tā kā mēs bijām 6, jo Jaunzemes diemžēl bija mūsu kepī, kas sēdēja malā ar traumātu kāju, un komiķi bija 4, viņiem bija 2 spēlētāji, kas skrēja 2 reizes. Un mums pašiem bija ķībels trāpīt iekšā riepā, kā arī iemest sodiņu, tas nozīmē, ka komiķi mums bija priekšā līdz pēdējam skrējienam. Un sanāca ļoti sīvas beigas, kur Kugrāns ar Melenbergu ir abi 2 pēdējie, kuriem ir jāaiziet šis te posms. Sekoja 3-punktnieku konkursu, varbūt, kas nebija tik ļoti īpaši, jo, nu, 3-punktnieku konkursu ir vienkārši ņem bumbu un met grozā, bet, nu, šeit mums komandā bija viens MVP, tas bija Armands Jaunzemes, kas ar savu sačakarāto potīti bija gatavs piedalīties un arī izmet pāris trošs, un, man liekas, viņš pat visvairāk guva punkts no mums visiem. Un tad sekoja tas, ko mēs visvairāk gaidījām – spēle. 5-5, un mūsu sākums bija vienkārši izcils. Es uz sevis uzņēmos sekt zuti un pirmais caurgājiens zutim un bum! Bloks aizsūtīts mājās! Tad smuki izspēlējam Kasparam uz trošu un... Un labi, uz vienā rozu laikas rūlē, veči! Diemžēl garām, bet nu saņemam rībīti, vēl viens rībīts. Kārts grovuls! Un es iekrāmēju pirmos punktus! Tad no Kugrāna aizmestās trošs, izspēlējam smuk piespēlīts, izklēdējam tur laukumu, tad man uznāk double teams, es iedodu Melenbergam un vēl viens punkts mūsu kontā. Tad sako 3-punktu metiens no Edžus, nu vienkārši jauki. Bijām labā flovā ar labiem pasīšiem, nu bumbu rotēja vienkārši smuki. Nu izņemot vienreiz, kad es nepamanīju Edžus, sorry Edžus, bet nekas, kā es teicu, Uldons pirms tam trenējās mīksto rociņu un mēs redzam, BUM! Uldons iemet trošiņu,
Pasaku paldies visiem skatītājiem, nemazām neinteresēs, kas notiek uz laukuma. Un tad sako postmoviņš no manīm. 11. punkts, komiķiem laikam bija 5 punkti, un mēs esam uzvarētāji. Un tad sakojas saldais ēdiens skatītājiem – dunk konkurs. Bet, nu, protams, nevis uz augstā groza, bet nolaist līdz lejai tā, lai visi var piedalīties šajā konkursā. Un mēs iesākām ar David Blaine dunk kopā ar Edžus. Vai paņemiet kārtu? Man ir jāpaņem viena kārta. Jā. Parā visiem. Tā parāda visiem kārti. Visiem. Parāda. Viens atpakaļ. Tā viegla. What the fuck? Kur komiķi, jeb Rudolfs mums pretī lika TikTok dunku. Bet mēs atbildējām ar Black Mamba dunku, ko izpildīja Mellenbergs. Tad bija Dūmu šovu dunks no Bāliņa puses. Labs. Šitas vēl projām ir blind dunks, jā? Tāpēc jau līdzās filmē! Blind dunks! Un oh! Abi ir! Bet mēs atbildējām ar jaundzem kruķu dunku. Kā arī mūsu arsenālā bija Uldon 360 dunks. Kūgrēns pārleč četriem spēlētēm pāru un iedankoļi. Uz ko Ozoliņš atbildēja ar Jordan Dunk pāri Uldonam. Un tad sakoja mans mīļākais dunks, kas nebija no mūsu puses, bet no komiķa puses. Tas bija Funeral Dance Dunks. Tas bija labs. Un aiziet! Atlas! Tad mums bija Donation Goal Dunks. Jeb, kur Grijāns mums iedanko kāpostu. Iespējams, ka būs vajadzīgi. Un tad visbeidzot, es gribēju nobeigt šo dunku, kurs atkārtoju Bāliņa izcilo dunku no iepriekšējā gada šādā pasākumā, ko es nosaucu par Edgar Bāliņa dunku. Bet Bāliņš nepalika atbildi parādā, un viņš izveidoja Rihārda Gromulu dunku. Aiziet atbalsi! Nu, izcili vienkārši. Šeit gan es gribētu atzīties to, ka komiķiem tie dunki bija drusk labāk ar foršāku izdomu. Bet, nu, kopējā pasākumā mēs vinējām tad 3-1, un es varu teikt godīgi, ka šo te mēs tomēr bijām pelnījuši. Otrajā vietā šodien komanda komiķi! 2020. gada čempionu komiķu YouTuberu savstarpējā sacensībā. Ar lieliem atlausiem, uzvarētāji, YouTuberi! Un tā kā tāda maizīta sāļa, ka nedabūju uzspēlēt arī pie īstama. Pats saprot. Pilnībā saprot. Ar tu iefilmēji to par to, ka tā lielākais šito visu komiķu kopīgais joks ir tas, kā viņš spēlē basketbolu? Viņš spēlē stiekliņu basketbolu. Viņš spēlē ļoti basketbolu. No, paldies! Paldies! Ļoti labi! Jā, spēdīgs tikai par dunk konkursu zaudējumu. Es uzskatu, ka mēs bijām ļoti sagatavojuši. Jā. Tas nebija dūmsvets. Dūmsvets bija. Dūmsvets bija ļoti labi. Un arī Zārs bija ļoti labi. Jā. Zārs bija tik labi.
Tas un tādēļ. Paldies liels! Vai, teiks! Un es ceru, ka mums arī uzaicinās nākamgad, jo visi mēs, pieņemsim, visi bijām ļoti apmierināti ar šo pasākumu. Pat es biju pārsteigts, ka tas pasākums izdevās tik labs. Visi izklēdējāmies, visiem bija rītīgi forši. Liels paldies visiem, kas piedalījās. Liels paldies maniem komandas biedriem un arī baržiem, kas tur filmēja, un no kur es paņēmu šo materiālu. Tā kā liels paldies un ar, protams, Getiņam. Un jā, es ceru, ka kaut kāda revanša mums piedāvās. Bet tā, skatītāji, ja tu esi ticis tik tālu šajā video, tad kā vienmēr, paldies, ka skatījies. Un te jau tiekamies līdz nākamajai reizei. Paldies!